Dargie Vlad, Vēra un Olga, es vēlos pateikt lielu paldies par jūsu izdarīto darbu. Par enerģētiku es interesējos jau diezgan sen, bet tādā līmenī, kā jūs to spējāt veikt, es vēl nebiju nereizi sastapusies. Pēc tīrīšanas es jūtos manāmi vieglāk un pašsajūta bija tiešām par 100% pacēlusies, bet par ko es vēlējos jums pateikt vislielāko ir paldies, ka tīrīšanas laikā jūs stāstījāt iemeslus, kādēļ mums veidojās tie pieslēgumi un tas man daudz paskaidroja pašai par sevi, par savu rīcību, kas, pie kā man ir jāpievērš uzmanība savā ikdienā. Un vislielākais paldies ir par maniem bērniem, jo tagad audzināšanā es esmu ieviesusi korekcijas pirmkārtām bērniem veco tīrošanu man ir uzlabojies pa 100% kontakts un ir uzlabojusies mājas sadzīve. Un otra lieta ir tas, ka es zinu, kur ir tās vājās vietas. Tas ir uzlabojis mums visiem kopdzīvi un devis man kā mammai ļoti lielu pārliecību un ticību, ka es rīkojos īstā mīlestības vārdā. Milzīgs paldies jums par jūsu darbu. Jūsu tehnoloģijas ir apbrīnojamas, jo tie līgumi, ko jūs identificējāt, iepriekš tos par tiem man nebija ne jausmas un nebiju atklājusi nevienā citā ne pirts rituālā, nekādā citā meditācijā. Tā kā man bija ļoti daudz vielu, ko pašai saprast, sagremot, bet tajā pašā laikā viņa ir nenovērtējama, vērtīga un ir kārtējais iemesls pie jums atgriezties. Liels paldies! Noteikti iesaku jebkuram vērsties pie jums pēc palīdzības un lai jums viss izdodas. Liels paldies par šo gaišo darbu!